Katoļu baznīca, PPU redzējumā, ir pirmā institūcija, kura mērķtiecīgi plānoja okupācijas ieviešanu Latvijā, un to tad pēc plāna arī ievies. Luterāņu baznīca šai kolonizācijā arī ir vainojama, jo tā atdalījās no Katoļu baznīcas pēc tam, kad okupācija jau bija ieviesta. Ortodoksā baznīca savukārt ir Latvijā tikusi ievazāta no austrumu puses kopā ar krievu migrantiem Krievijas imperialistiskās kolonizācijas politikas ietvarā. PPU ir pret okupāciju, apspiešanu un svešu virskundzību. No tā izejot, PPU automātiski ir jābūt pret katoļu, luterāņu un ortodoksu baznīcām. Latvijas politiku vajadzētu veidot tā, ka šīs baznīcas un to organizācijas tiek uzskatītas kā Latvijas valstī nedraudzīgas institūcijas, kuras grib sekmēt latviešu dzīvošanu zem svešas okupācijas varas, paliekot nebrīviem. Nekādus kompromisus cīņā pret šīm okupācijas institūcijām PPU nevajadzētu pieļaut, jo tā tiktu vien pieļaut latviešu palikšanu kalpu būšanā. Rīcībai vajadzētu būt orientētai uz dzidrumu pret saviem senčiem ar dziļu izpratni par lielo dzimtbūšanas nekrietnību. Viss tas dzimtbūšanas kompleks galu galā tika jau no paša sākuma celts uz kristīgo baznīcu okupācijas bāzes.